Aizvadītajā nedēļas nogalē Valmierā norisinājās Latvijas čempionāts telpās. Tas gan vairāk atgādināja junioru sacensības gan dalībnieku vecumu, gan sasniegto rezultātu dēļ. Tas daļai skaidrojums ar to, ka tajā nepiedalījās ASV studējošie sportisti. Vai nu kā precedents, ka neviens Latvijas vieglaits neizpilda pasaules čempionāta telpās kvalifikācijas normatīvu noticis pirmo reizi? Kopuma normatīvi ir ļoti, ļoti augsti, un tas vēlamais dalībnieku skaits ir ļoti arī mās. Nu, ja mēs skatāmies kārsliekšanā, tikai top 12 tur būs, tāpat arī tajā daudzcīņā. Un vispār visos pārējos veidos arī, uz ko pasauli un Eiropa iet, ka tur piedalās tikai un vienīgi paši labākie. Un tā iespēja tikt ir daudz, daudz grūtāk nekā bija iepriekšējos gados. Nu, tad līdzīgi kā es, kad startēju, bija daudz vieglāk tikt uz pasaules čempionātu. Varbūt es arī startēju bišķiņ augstākajā līgā toreiz, bet es tagad, nu, protams, mēs skatāmies, ka tas Covid arī iespaidojas daudz ko mūsdienās, un tie rezultāti arī nav tie izcilākie mūsu vadošiem sportistiem, jo, nu, kā jau visi zina, mēs tomēr esam izskatās, ka šēpetēja valsts un ziemā. Ja mums agrāk bija labas tradīcijas barjeru skriešana, tad tagad šī disciplīna ir viena no trakākajām, ka mums vispār nav neviena tāda augsta līmeņa sportista. Nekas iepriecinošs tas nav. Tas kaut kādā veidā noteikti liecina par situāciju vieglatlētikas saimniecībā kopumā, bet atkal tā situācija veidojas no objektīviem un subjektīviem iemesliem. Ņemsim kaut vai Covid. Jā, jo divas sezonas patiesībā mums nekas nenotika atšķirībā no tās pašas Lietuvas, Igaunijas. Tas arī nevarēja neietekmēt pilnīgi noteikti. Viennozīmīgi jābūt paškritiskiem. Līmenis Latvijas čempionāta ir ļoti, ļoti zems. Skatoties uz to visu situāciju, kas šobrīd mums ir, mums principā nav pieaugušās vieglatlētikas. Tā teikt, nu, mums ir tieši šēpmetēji, kas pareizi tu teici, ir palikuši, bet principā, skatoties arī uz Latvijas čempionāta vidējo vecumu, nu, tie vispār visi U18 un U20 čempionāta dalībnieki vai vecuma grupas dalībnieki. Un mūsu vadošie sportisti nevar vienkārši atļauties palikt vieglatlētikā, jo, nu, drīz arī mēs nevarēsim eksistēt kā federācija, jo, nu, saņemot šīs te summas, ko mēs saņemam no valsts, lai mēs varētu vispār eksistēt, ir vienkārši ņirgājošās, es teiktu tā. Tāpēc arī tas līmenis ar katru gadu krīt. Kā valstī, kurā neviens nav spējis izpildīt kvalifikācijas normatīvu, Latvijai Belgradā pienācās viena dalībnieka vieta. Bez jebkādām šaubām šī ceļa zīme tika skrējējai Guntai Vaičulei, kura Latvijas čempionātā sasniedza augstsvērtīgākos rezultātus 200 un 400 metru distancēs. Viena vieta pienākās, bet arī ne visās disciplīnās viņa pienākās un vai pieteikt bez normatīvu tikai skriešanas disciplīnās, izņemot arī 800 metrus. Līdz ar to mums nebija lielas izvēles, un arī skatoties uz visiem rezultātiem, kas tika sasniegti šoziem, Gunta arī gājas to, ka viņa gribēja izpildīt, viņa arī nebija tālu līdz normatīvu izpildīšanai. Ja? Viņa tikai 27 desmitdaļas pietrūka līdz normatīvu izpildīšanai. Tāpēc tas lēmums bija ļoti viegls un nebija vienam iebildumu. Vieglatlētikā ir tas pārējais posms, vispār individuālajos sporta veidos, ir sāpīgāks nekā sporta spēlēs. Tu pabeidzi skolu, tu sāc studēt. Tev jāsāk domāt, ko darīt. Visu uz Ameriku nekad neaizbrauks studēt. Arī vislabākie nekad neaizbrauks uz Ameriku studēt. Jaņem vairāk, ka telpu sacensībās nenorisinās Latvijas spēcīgākā disciplīna šķēpa mešana, un virkni sportistu ziemas sezonas startus mēdz izlaist. Īsto ainu parādīs šīs vasaras Eiropas un pasaules čempionāta stadionā.